Raidījumu piedāvā Goodyear un automobiļu vēstures datubāze Auto DNA. Sveicieni jums visiem no Mīnhenas. Šodien tavs Auto TV filmēšanas komandai ir pat tiešām piedzīvojumiem piesātināta diena. Vienā piegājienā četri jaunumi un visi četri tādi, kas liek platāk smaidīt. Kā jūs visi noprotat, Mīnhena ir BMW dzimtene, un būtu pat nedaudz jocīgi, atrodoties šajā vidē, mums būtu jāizmēģina kādas citas markas automobīļi. Šodien mūsu rīcībā ir, kā jau minēju, četri jaunumi, dažāda kalibra, sākot no otrās sērijas, beidzot ar X3 un X4M, un pa vidu starp viņiem pats galvenais šīs dienas jaunums. Šīs dienas karstākais jaunums ir 4. Sērijas Grand Coupé. Patiesību sakot, līdz novembrim to pat ir aizliegts jums rādīt, un nesoties to, ka mēs šobrīd atrodamies šeit 18. Oktobrī un braucam pa Bavārijas mazajiem lauku celiņiem, mēs nedrīkstam par to vēl stāstīt. Sākumā varētu šis, ka 4. Sērija ir tāds tā kā bezmazvai nišas modeles BMW modeļu paletē, bet patiesībā tas ir ļoti pieprasīts, un iepriekšējā paaudze, sākot no 2013. Gada, ir pārdota gan 3 miljonus eksemplāros, nu precīzāk runājot 800 tūkstoši vienībās, un puse no šiem automobīļiem ir bijuši tieši Grand Coupé izpildījumā. Pārējā kabrioleta kupējas. Automobīls, ar ko mēs šodien braucam, ir pilnībā jauns. Tas ir izmainījies ne tikai vizuāli, bet arī tehniski. Tas ir pastiepies gan nedaudz bāzes garumā, gan lai uzlabotu vadāmību ir paplašināta priekšējā riteņu sliede par 5 cm, aizmugurējā par nepilniem 3. Bet neskatoties uz to, ka šī mašīna ir kļuvusi lielāka un šķietami praktiskāka, patiesībā tā ir krietni sportiskāka nekā līdz šim. Pateicoties perfektējam izsvarojumam 50-30 pasīm un dažādiem sporta knifiņiem, kurus varat uzstādīt šim automobilim, tādiem kā M-sporta diferenciālis, adaptīvā piekare, sporta izplūda, lielās bremzes un tam līdzīgi, jūs varat šo automobili burtiski pārvērst par tādu ikdienas sportinieku, ar kuru komfortabli pārvadāt ģimeni un vienlaicīgi arī, nezinu, piedalīties strādes dienās kaut vai. Kas ir interesanti, pateicoties diezgan plašajam dzinēju klāstam, jūs šo automobili varēsiet perfekti pielāgot savam raksturam. Negribat būt sportists? Lūdzu, 420 dīzeles, 190 zirgspēki, pietiekam dinamika. Gribat tā pa īstam priecāties? Lūdzu, 440 X-Drive, visi riteņu piedziņa, 6 cilindru dzinējs ar divām turbīnām, kura jauda ir 374 zirgspēki. Un tad jau šis brauciens pārvērtīsies patiesā piedzīvojumā. Ja mēs runājam par vadāmību un tam līdzīgām lietām, nu, es gribētu teikt tā, ka no 80. Gada sākuma BMW ir pratis radīt automobīļus, kas patiešām liek smaidīt braucot. Un paldies Dievam, līdz mūsdienām arī nekas nav mainījies. Jā, ja mēs runājam par papildu aprīkojumu un dažādām fīčām, kas ir šajā automobīlī, ļoti interesanta jauna funkcija ir tā sauktais sprinta režīms. Tas tiek aktivizēts pavisam vienkārši ar mīnus lāpstiņu ātrumu pārslēdzēju. Nospiežam to un paturam 3 sekundes. Panelis iedegās tādos sarkanākos toņos un spriežot pēc motora skaņas. Mēs saprotam to, kad ir aktivizēta automobīļa maksimālā jauda, kuru jūs šajā mirklī varat izmantot pēc savām vajadzībām un ieskatiem. Nospiežat, paturat un aiziet. Motors atbrīvo pilnībā visu savu potenciālu šajā mirklī un jūs varat pilnībā izbaudīt 374 zirgspēkus un to radīto skaņu. Pēc manām domām, viena no spēcīgākajām jeb labākajām BMW inženieru īpašībām ir prasme vienā automobīlī salikt gan sportisko raksturu, gan dinamiku, gan jaudu, tajā pašā laikā neaizmirstot par komfortu, vadāmību, šajā gadījumā arī par praktiskumu, jo Grand Coupé ir ļoti ietilpīgs automobīls ar bagāžnieku vāku, kurš varās kopā ar visu stiklu, tā kā arī tā bagāžas telpa nav no tām mazākajām.
Nu, ja jums vajadzēs pārvadāt kaut kādas mantas, nebūs jādomā, kur tās iebāzt, bet pats galvenais šajā automobilī ir braukšanas prieks. Kā tas viņiem izdodas, godīgi sakot, man nav ne mazākās nojausmas, jo savienot vienā veselā tik daudz pilnīgi pretējas īpašības šķiet pilnīgi neiespējami, bet nu, bavāriešiem tas kaut kā izdodas. Un šie dzinēji, ko viņi rada, nu, viņi vienmēr ir pārsteiguši ar perfektu vilkmi skaņu. Nu ko, dodamies tālāk. Otrais mūsu šīs dienas apskates objekts, varētu teikt, pat ir vēl karstāks nekā pirmais. X4M ir ātrākais X sērijas modelis, ko jebkad BMW ir radījis. Nesoties uz to, ka tas ir apvidus automobilis, tas 100 km/h spēj sasniegt 3,6 sekundēs. Maksimālais ātrums 285 km/h. Īstenībā, ko tur vairs daudz teikt? BMW atkal kārtējo reizi ir pamanījušies savienot it kā nesavienojamo un izveidot ugunīgu raķeti, kas spēja traukties gan pa sliktas kvalitātes ceļiem, gan arī pa glūdu asfaltu. Savas ražošanas laikā tas jau ir paspējis pakutināt nervus gan Porsche, gan arī AMG. Diezgan veiksmīgi, ja tā var teikt, aizvedot no viņiem klientus, jo šī mašīna patiešām spēja nodrošināt gan dinamiku, gan pārējās lietas attiecīgā līmenī. Šis ir atjaunotais X4M. Tas ir uzlabots ne tikai vizuāli, kā jau ierasts faceliftā lielākajos gadījumos, bet ir ņemts vērā varbūt arī kaut kādas nu, noscīt, ja tā var teikt, tehniskās nepilnības, jeb lietas, kuras varētu būt labākas. Līdz ar to atjaunotais X4M ir ieguvis citu regulējumu piekarei, pastiprinātus motora balstus un ātrumkārbas balstus un veikts vēl šādas tādas darbības, lai padarītu šo automobīlu vēl un vēl ātrāku. Protams, tā saukto faceliftu piedzīvoja ne tikai X4M un X3M, bet visa šī te modeļu saime. Un kā mēs zinām, X3 modeļu klāsts ir ļoti plašs. Vēl joprojām jūs varat iegādāties gan benzīniekus, gan dīzeļus, gan hibrīdus, gan pilnībā elektrisko X3. Tā kā no kā izvēlēties būs. Un ko lai saka, tāda traka diena no paša rīta, jau 12 stundas bez aptājas jāsmaita. Un ar dienas izskaņā esam tikuši pie nosacīti mazākā šīs dienas testa objekta ar nosaukumu BMW 240i. Kā noprat pēc nosaukuma, arī šim automobīlim ir ļoti liels un jaudīgs dzinējs. Ja īstenībā tas ir tieši tāds pats, kā ir uzstādīts arī 440 Grand Coupé. Bet tāda atšķirība, ka šim automobīlim nav pilnpiedziņa. Tas ir klasiskās piedziņas auto ar 6 cilindru motoru, ar 374 dzirgspēkiem, un tas spēj sasniegt 100 km/h 4,3 sekundē. Arī strādājot pie šī automobīļa šasijas, pie piekaras, inženieri ir centušies panākt to, lai viņš būtu maksimāli asi un precīzi vadāms. Kā viņi paši saka, viņi gribēja radīt tādu bezlimitu drifta vāģi, ar kuru ir iespējams darīt visu. Principā neviena detaļa šeit nav uzstādīta tikai tādēļ, lai kaut kas būtu skaistāk vai izskatītos savādāk kā citiem. Katrs spoilerīts, katra lūciņa šeit spēlē savu lomu. Arī šim te 240-niekam aizmugurē jau standartā tiek uzstādīts limitēts slīdes diferenciāls, ir nedaudz savādāks piekars regulējums. Pat diski ir speciāli dizainēti šim modelim, tie ir kalti, un tādējādi tie ir ievērojami vieglāk par parastiem lietiem diskiem, tādējādi samazinot katru riteņu masu par 2 kg. Tātad katrs šis sīkumiņš, kā jau es minēju, tikai un vienīgi ar vienu mērķi padarīt šo auto ātrāku, iekārojamāku. Interesanti ir tas, ja mēs runājam par BMW, tad vienaldzīgo nav. Ir daļa cilvēku, kas mīl šo zīmolu, un daļa cilvēku, kas nevar ciest šo zīmolu. Nezinu, kāda iemesla dēļ, varbūt kaut kādi stereotipi no 90. Bandītu automobīļi, jauni puiši treniņu tērpos, driftē pa ielām un tam līdzīgi. Protams, šādi te elementi neuzlabo šīs mašīnas tēlu,
bet nu, tādēļ, ja kāds cilvēks, kurš nemāk uzvesties ēt sieru, vai tādēļ mums visiem būtu jāatsakās no piena produktu lietošanas. Tieši tāpatās ar automobīļiem. Automobīļus vajag baudīt, un tad jūs uzzināsiet to patieso būtību. Un tas šajā reizē arī viss mūsu īsais izskrējiens Minhenes ielās un apkārtnē ir beidzies. Lai jums labu veselību, tiekamies jau nākamajos raidījumos. Raidījumu piedāvā Goodyear un automobiļu vēstures datubāze AutoDNA.